Es studējot Rīgas Stradiņu universitātē, pieteicu tēmu, doktorantūrā, pieteicu tēmu, ka es šogad laikā un turpākos divus gadus pētīšu Himzala muzeju reprezentāciju, komunikāciju un, kā jau es teicu, recepciju. Ja? Recepcija būtu tas, kā mēs visi, kad daži no mums pēta un kā jūs pārējie tad uztverat to. Un tieši tāpēc šodien... Oi, baibai taisnība, vispār ļoti blāvas bildes. Bet, nu, šo puisi jūs jau šodien iepazināt ļoti daudz un arī uz grāmatas vāka. Un tad pateicoties, un šeit man ir jāstāsta tas ceļš no 17. Gada. Edgars jau, kā pieminēja, viņš no 2000. Sākuma tulko, bet no... No 2009. Bet tad mēs savukārt pieslēdzāmies Himzalam pirms 7 gadiem, un tad šī savukārt ir viena no tām lietām, ko mēs uzreiz teicām, ka tām bildēm un reprezentatīvajām materiālam, attēliem ir jābūt augstā izšķirtspējā, un ja jūs pēc tam izstādē ielādēsiet mobilo aplikāciju, jūs varēsiet redzēt, ka Spāņu firma Second Canvas mums... 19. Gadā laikam ieskanēja dažus no šiem attēliem sešus tādā izšķirtspējā, ka jūs varat šobrīd jebkuru krahelūru un visu pārējo nepareizi pateicu, man vēl ir konhīlijas jāpasaka. Nu, un tad mēs sākām un patiesībā, jā, un patiesībā, nu, tagad jau es, tā, man jārunā īsi. Artis ir vaininieks, kā es teicu, no rīta, viņš mūs visus saveda kopā, un tad mēs sākām šo aizraujošo izziņas un detektīvu ceļu. Toreiz mēs nezinājām, ka tas būs detektīvs, bet šobrīd viņš tiešām ir detektīvs, un tad pēc kārtas. Tad šis ir tas, kas mūs visus suģestē, un mēs esam Himzalistu darba grupa. Šī ir disertācija, ko jūs redzēsiet vitrīnā. Es tikai tādas dažas piezīmes, kā mēs komunicējot šo mantojumu, tika nākam. Tad bija ideja, ka jārīko izstāda mūku salas salonā, un par to es arī vēl pastāstīšu. Bet, nu, tā kā pēc kārtas, tad šīs ir tās trīs grāmatas, viena no kurām arī skatām vitrīnā. Šis ir tās, pēc kā muzeja atpazīst savu krājumu, un tās ir uzlīmes. Es pēc tam nolasīšu divus citātus vai vairākus, ko es esmu intervējis kolēģis muzejā, un tad Tas detektīvs ir arī šeit, jo kolēģi saka, ka principā tā ir vienīgā zīme, pēc kā viņi visdrīzāk atpazīst un saka, ka tas ir Himzala muzejs. Tajā pašā laikā gan Kuģniecības muzejs, gan Mākslas muzejs Rīgas birža, gan arī Dabas muzejs man teica, bet laika gaitā ceļojot šiem priekšmetiem no vienas vietas uz otru. 44. Gadā Kuģniecības muzejs tika izvests uz pusotru gadu ārpus Latvijas uz Vāciju. Mēs vēl nezinām, un Dabas muzejam droši vien arī tas ir detektīvu darbs paskatīties, vai viņu kolekcijas nav kaut kur bijušas izvestas vai aizceļojušas. Tika šobrīd visdrošākais tas arī komunicēšanas muzejos pašos iekšēji, visdrožākā ir šī zīmīte, ko jūs redzat, bet kā mēs šodien ar Dabas muzeja kolēģiem runājām, ka Dabas muzejā, par cik tie priekšmetiņi ir maziņāki, viņiem ir nedaudz cita etikete, un tas ir, nu, tad ir atkal jāpēta nākamais detektīvs, kurā brīdī tā maziņā etiketīte parādās. Nu, lūk, šeit tikai daži priekšmeti, un šeit jau šodien gan par enciklopēdisko muzeju, gan par kunstkamerām tika ļoti daudz runāts. Un tad tie priekšmeti ir, daļa no viņiem ir tik eksotiski, ka bez nu, tādas papildus pētniecības dažreiz nav pat iespējams noskaidrot, kas, kamdēļ viņi ir vajadzīgi. Bet kā tagad es aizteikšos priekšā, kā Daiga Upeniece no Rīgas biržas teica, dažiem no viņiem bija jābūt vienkārši skaistiem, par ko ieliekot vitrīnās vai skapī, tu varēji ar saviem viesiem runāt un vienkārši brīnīties, ka tu uzreiz tos priekšmetus tā kā neatpazīsti. Jo es teiktu, ka tā ir kaut kāds vēdeklītis vai ne, un tā izrādās kaut kāda jā, ķeme. Jā, un nu, tā, šis ir zīmoks, piemēram, ja? Un tur apakšā lielai daļai tad no viņiem ir arī
nu, tas Himzela muzeja etikete, kas ir, kopš mēs arī par komunikāciju runājot, kopš mēs ar šo projektu nodarbojamies, tad šis ir tas, ko mēs izmantojam, kā to atpazīstamības zīmi, kur mūsu grafiskais dizainers tad izmanto viņu visur, un tur ir vai nu Himzela detektīvs, vai Himzela muzejs, un tā būs parafrāze arī. Atkal jūs redzēsiet arī izstādē. Atgriežoties pie galvenā šīs dienas varoņa, tad Didzis Grots ir šo skaisto torti uztaisījis, jā, no tām grāmatām. Nu, jā, nu, jā. Tortes šodien nebūs, bet, nu, simboliski mēs varam dzimšanas dienā šo tortu piedāvāt. Un tad jau jūs redzējāt vairākas no bildēm, visas ir didža bildes, un vairākas no bildēm, kur Himzels arī komunicē ar mums caur to, ka viņš visās, kur viņš ir, tajās visās vietās viņš mums rāda un pastāsta, kur viņš ir. Šis ir viens no divi lielie zīmējumi, kas Himzela grāmatā ir. Tas ir Venēcijas skats ar gondolu un tiem augstmaņiem. Ja, un tad atkal vēlreiz tās vietas, es vienkārši saliku, lai mēs nevarēsim atvērt to stiklu un neskatīsimies to grāmatu, bet lai jums ir vēl, šodien gan diezgan daudz jau jums rādīja kolēģi. Bet pavisam mēs sākām ar Himzelu, man liekas, 13. Vispār gadā strādāt, kad mēs Rīgas vēstures un kuģniecības muzejā vienojāmies ar Klāru Radziņu, toreiz muzeja direktori, ka mēs izmantojam, es gan neieliku to bildi, jo šobrīd vairs nav pilnīgi skaidrs, vai tas priekšmets ir no Himzela, bija tāds zilonītis arī, un mēs tad sākām, jo 4 gadus pēc kārtas, tad mēs kopā ar H2E dizaina biroju izdevām Himzelam, vai ap Himzelu veltītas, kā to sauc? Plānotājus. Jā, bija arī citas tēmas, bet nu, varbūt trīs. Tad, jā, paldies, Baiba. Tu kā vienmēr ļoti precīzi. Bet šis bija, viena bija par ceļojumiem, viena bija par ēšanu un diētu, kur Edgars mums atlasīja fragmentus, kas ir katrā mēnesī, kur viņš tā kā ir bijis. Ja februārī viņš bija, nu tagad es fantazēju, Londonā, tad mēs atradām, ko viņš ēda Londonā vai ko viņš par ēdieniem rakstīja. Un, nu, lūk, un šis ir tikai nu, atkal tajā komunicēšanas aspektā, kā mēs tos projektus, kā mēs to projektu mēģinājām iesildīt. Paralēli tad sākās darbs pie izstādes un Dīdzi, redzi, tu divās bildēs pat esi. Un mēs bildējām gan ar to laiku saistītas kartes, meklējām. Šis laikam ir vēl pie plānotājiem piesaistāms projekts, bet mēs jau sākām bildēt un vākt to fotoattēlu materiālu, lai pēc tam nu, tā kā, foršā veidā viņu komunicētu. Un tagad savu projektu tēzē es esmu pieteikusi ļoti skaļu saukli, ka 73. Gadā saistībā savukārt ar 200 gadi Olga Loginova no Kuģniecības muzeja ielika Himzela muzeju, un šis neiztur raivja kritiku, protams, ko viņš teica, bet viņu ieliek pirmo Baltijas muzeju kontekstā. Šeit man ir ļoti apbružāti, jūs varat redzēt, cik daudz tas ar viņu strādāja. Ja? Šis ir Olgas Loginovas izprintēts raksts, ar ko man padalījās Baibas, starp citu, un es ik pa laikam viņu pārlasu. Un tas jautājums ir tāds, kā mēs šo pēdējo 50 gadu laikā, un īpaši šodien, kad mēs svinam Himzela dzimšanas dienu, bet šogad, kad mēs svinām Himzela 250 gadu Himzela muzeju, kā mēs pa šo laiku esam muzeju institūcijas viņu spējuši komunicēt, un ko mēs no komunikācijām vispār esam tā kā izvilkuši, un cik mēs esam sabiedrībai par Himzelu pastāstījuši. Tā kā šeit ir tas, kas ir ļoti drosmīgi padomju laikā, iedomājieties, 73. Gads, un viņa Raivis minēja Pēterburgu un minēja, kas bija otrs? Londonu. Un iedomājieties, ka 73. Gadā ir padomju laiks, un viņa neieliek viņu Pēterburgas kontekstā. Kaut gan nu, visdrīzāk to viņa vislabāk pārzina, bet viņu ieliek Eiropas muzeja kontekstā un piesaka viņu kā, nu, kā spēlētāju. Un tad jautājums ir par to, ko Raivis teica. Cik mēs pa šo laiku esam viņu Eiropas kontekstā, nu, tagad nesmuki pateikšu, pārdevuši.
vai spējuši nokomunicēt, respektīvi kā Baltijas senāko muzeju ar kolekciju Kunstkameru un cik mēs viņu tagad atgriežam atpakaļ. Man ir tikai daži slaidi, un tad, jā, es jau aizteicos priekšā, tad 2017. Gadā Mūkussalas salonā mēs rīkojām pirmo izstādi, kurā mēs mēģinājām to vienu, visu pasauli zem viena jumta salikt, un šeit bija deponējumi no diviem nacionālajiem muzejiem un akadēmiskās bibliotekas, tas ir no Mākslas muzeja Rīgas birža un Latvijas Nacionālā Mākslas muzeja, un Kuņniecības muzeja, un uz vienu dienu mums bija laipni atvēlēt sāls iezis, nezinu, tagad vēl viens izaicinājums. Un tad tajā brīdī tad tap arī tā aplikācija, ko jūs pēc tam ielādēsiet un paskatīsieties. Un tur ir, jā, tur ir šīs Holandes kurpes, šis, kas nav saprotams, vai viņam vispār ir kaut kāda praktiska vērtība bijusi. Un tas visdrīzāk arī ir jau vēlākajā laika periodā. Jo es tagad pēkšņi neatcerēšos, vai kāds jums šodien stāstīja, ka tā, Himzala kolekcija ir veidojusies jau sen pirms viņa ar tēvu un vectēvu. Tad ir Himzala paša vāktais, un pēc tam ir visu pārvaldnieku vāktās mantas. Un tāpēc, ja jūs ieraugat, piemēram, ka Himzala muzeja, arī uz etiķetes, ka Himzala muzeja priekšmets ir datēts ar 19. Gadsimtu, kur viņš jau sen vairs nebija, tad tas ir nu, tā pēcticība, kādā tad tas legāts darbojās un kādā viņam bija jāstrādā. Nu, lūk, un tad mēs izdevām šo rakstu krājumu, ko jūs varat apskatīties, tad mēs, ārprāts, tiešām baibi, cik sliktas bildes, gaismas. Tad ir mobilā aplikācija, ko jūs latviešu un angļu valodā varat ielādēt un apskatīties, un tā ir tiešām tās spāņu firmas Second Canvas lieliskais veikums, kur jūs gan informāciju varat izlasīt, gan pievilkt visus sīkumus no filmām. Un tad tas, kas ir tagad aktuālais un kā mēs komunicējam tālāk, un tā ir mūsu ziemeļu zvaigzne, ko sniedza tais ar Kārli. Un, nu, tuvākajos divos gados droši vien nonāks arī animācijas filma pie ģimenēm, jauniešiem un bērniem. Kāpēc man nav vienas vēl bildes? Tad mums šeit sēž divas radošas personības. Mārta un Laura, kas taisa grāmatu bērniem, kā jau es no rīta teicu, es gribu viņas piesaukt, lai viņām nebūtu atkāpšanās ceļa. Vieglajā valodā komiks bērniem, trīs sējumos. Un tad par komunikāciju runājot, un viss es tūlīt beigšu, tad es vēl paskatījos, ko dara tad, nu, tās pārējās atmiņas institūcijas, un nu, tad, protams, redzamākais ir tas, ko dara tiešais Himzala muzeja mantinieks Kuģniecības muzejs, un es domāju, ka es šo atstāšu gan vai referātam raktiskā veidā, jo citādi jūs šeit šodien aizmiksiet, bet tas ir tas, ka muzejā vairākās vietās, divās telpās atsevišķās, ir pieejami Himzala priekšmeti, kas arī tiek, ko muzejs saka, ka viņi drošticami saka, ka tas ir no Himzala muzeja, tikai tad, kad ir etiķeti. Par pārējiem tad ir diskusijas, un tad es saprotu, ka šobrīd ir noticis arī foršs darbs, un es ceru, ka tā ir mūsu iniciatīva un muzejs, tagad jāpasprodarni sev spalviņus, vai ne, ka muzeji sāk salīdzināt savus krājumus un sāk atrast viens pie otra līdzīgus priekšmetus, kas ir no Himzala kolekcijas, vai arī tieši otrādi apstrīt to, ko viņi ir domājuši, ka tas ir no Himzala kolekcijas, man ļoti liels prieks, ka tas tīkls tā kā palielinās un ka mēs visi daram šo fantastisko darbu Himzalam par prieku. Kuņniecības muzejs uz muzeja nakti bija, starp citu, izmantojis mākslīgo intelektu un paspēlējies, kā mākslīgais intelekts šodien redzētu Himzalu. Un tad Kuņniecības muzejam ir vēl viena forša akcija, ko viņi dara. Viņi katru mēnesi kopš 23. Jā, februāra pie ieejas muzejā vestibilā ir šis rotējošais stends ar informāciju par muzeju 250 gadi, un tad katru mēnesi ir neliels maziņš stāstiņš par to, kādi priekšmeti no Himzala kolekcijas glabājās muzejā. Un man šķiet, ka tas ir tāds, nu,
atkal ļoti fantastisks darbs, pat tad, ja mēs šo kolekciju vēl līdz galam neapzinām, bet nu vismaz censties viņu salikt atkal kopā un parādīt. Vēlreiz kurpes, tas ir no tiem stendiņiem. Es esmu paņēmusi no sociālajiem tīkliem, ko muzejs ir darījis. Nu, tas ir vēl viens filatēlistiem. Tā tas ir ārprots. Es šodien izgāzīšos ar visiem svešvārdiem. Par prieku muzejs arī, kā viņi teica, dara divas mazas lietas šogad, un tās divas mazās lietas, viņi paši nosauca tās par mazām lietām. Starp citu, man neliekas tik mazas. Viņi ir izdevuši sadarbībā ar Latvijas pastu Marku, un savukārt ar Latvijas banku drīzumā būs pieejama Himzala monēta. Tas vēl ir, tas ir, nu, tas ir man intervijā izziņots, bet tas pagaidām ir nepubliskojams. Es nezinu, kas uz tās markas būs, bet viņi teica, ka mēs būsim pārsteigti. Ne uz markas, bet uz monētas, jā. Nu, lūk, un tāda... Nu, tad šobrīd tad, tās mūsu divas iniciatīvas detektīvas konferencē mazā izstāde, kuras vēlreiz saku paldies Ievai par ideju. Un tikai dažas lietas, divas minūtes no jūsu dārgā laika. Es ceru, ka kolēģi neapvainosies, jo es teicu, ka es to izmantošu konferencē. Bet es esmu bijusi uz četrām struktūrētajām informācijām, intervijām, visās institūcijās. Un, nu, tur ir tādi dažas lietas, kas ir tādas arī detektīva cienīgas. Pirmais man gribējās pagodināt vēlreiz Olgu Loginovas kundzi, kur, protams, jau sen ir mūžībā, bet tas, ka viņa izceļ to Himzelu 73. Gadā savā publikācijā, Anita Gailiša man intervijā satika. Saka, es viņu satiku, viņa bija es vēl viņu satiku, viņa bija zinoša un stāstoša personība, bet viņa tomēr maz rakstīja. Laikam uz to 200 gadu jubileju saņēmās un daudziem lika kaut ko uzrakstīt. Viņa vadīja ekskursijas arī par Rīgu, es arī pie viņas klausījos lekciju par Himzelu, tas bija toreiz interesanti un atklājums. Tā kā es domāju, ka šis ir tāds viens no brīžiem, kad svinot arī Himzela dzimšanas dienu, mēs varam nevis svinēt, bet pateikt paldies kādai personai, kas muzejā tolaik nebija vienaldzīga un šo krājumu pētīja. Es zinu, ka arī citos muzejos ir šādas personas bijušas. Piemēram, Dabas muzejā tā bija Marnicas kundze, vai ne? Ir jāpēta. Es tagad tikai mēģinu atcerēties, ko es esmu lasījusi, bet šīs personas, arī tās, kas izceļ šīs kolekcijas jau padomju laikā vai arī nu, tikko brīvvalsts laikā, ir ļoti svarīgas. Un tad vēl viens, ko es gribēju nolasīt, es tiešām to ielikšu kaut kā referātā, bet... Par sarakstiem runājot, un jūs prasījāt, vai kaut kas ir rakstīts par Himzela kolekciju. Un tad, piemēram, Kuģniecības muzejā, ko es arī no Baibas zinu, viņiem ir 1835. Gada Doma muzeja uzskaitis grāmata, kas tajā laikā nesaucās Doma muzejas, bet Vēstures un senatnes pētītāja biedrība. Un viņi saka, tā mums ir tāda zelta grāmata. Jo nu, tā ir arī tāda viena no lietām, kas viņiem ir, pēc kā viņi tad nosaka. Tās Himzela kolekcijas, labi, visu Kuģniecības muzeju aizveram. Birža. Biržā Daiga ir aizgājusi, bet es ceru, ka viņa neapvainosies, kas nolasīšu kaut ko no mūsu intervijas. Viņa sāka, mēs uzskatām, ka tas ir arī mūsu kolekcijas sākums, un kad mēs rakstām par mūsu kolekcijas vēsturi, šis fakts tiek vienmēr pieminēts kā pirmais un kā kolekciju aizsākums. Līdz ar to arī mēs kļūstam par vienu no senākajiem Eiropas muzejiem. Un man ir ļoti liels prieks, ka Daiga Upeniece, kad viņa taisīja savu direktora izvēli, atceraties, bija pirms neilga laika biržā izstāde, vai ne, Director's Choice, viņa izlēma, ka viņa runās par kolekcijām un līdz ar to iekļāva arī savu kolekciju vēstījumā Himzela muzeju. Un viņa arī saka, ka iespējams, ka no vienas puses viņi šogad, nu, kas mums neizdevās,
tagad atkal neaizlikšu priekšā, uztaisīt vienu lielu, grandiozu izstādi Himzelē. Bet tajā pašā laikā viņu kolekcionāru kabinets sāks ar Himzelu. Un viņi saka, ka ja nebūtu Himzela, kur viņi stāsta par to, kā muzeji vispār Eiropā attīstās, kā viņi no kuriozitāšu kabinetiem izaug par to, ko mēs tagad dalam, ka šeit viss stāsta ar Linneja piegājieniem un metodēm un visiem pārējiem, kā mēs sadalam jau to mākslās un dabas zinātnes un tā, ka viņiem būtu jāsāk ar tādu klasisku kolekciju aprakstu, kā viņi ir mākslas, tur lietišķās mākslas un kādi tur kabineti un priekšmeti. Bet ka Himzels ļauj to komunicēt. Tā, un otrs, šeit cētuši Kristīne, man liekas, ka viņai arī nozīmīga loma tajā, ka 19. Gadā savukārt irbulīši, es jums rādīju, es neiešu tagad atpakaļ, bija kur? Ķīnā, Pekinā, un viņi ir vienā no izdevumiem, kur mēs stāstam, apjomīgajā arī katalogā, kur mēs stāstam, kā šīs kolekcijas no visurienes satiekās un kā viņas ir atceļojis, kā tas viens priekšmets ir atceļojis arī pie mums. Tā kā par komunikāciju runājot. Un savukārt dabas muzejs, kad mēs sākām Himzela projektu, tad tas mīts bija, ka visos Latvijas muzejos, atskaitot bibliotēku, tā kā bija atsevišķi minēts, ir apmēram 100 Himzela priekšmeti kolekcijas. Nezinu, kur tajā laikā tas bija radies un kā tas bija... O, ka es viņu lasu un neatrodu. Ā, tad es otru nezredzēs. Nu, lūk, bet tagad, ko es uzzināju Dabas muzejā, Latvijas Nacionālajā Dabas muzejā. Dabas muzejā ir apmēram... Pirmsākumos tiek nodotas 1368 vienības. Viņi šobrīd ir apstrādājuši un precizējuši un zina 752 vienības. Tad mēs varam tikai iztēloties, cik tā Himzela kolekcija ir bagāta. Protams, ka mēs varam teikt, ka konhīlijas, ieži, dabas dažādi tie preparāti un viss, ka viņi nu, tur ir tādi māziņi un varbūt neskaidri, bet es domāju, ka apzinot šo krājumu, mēs varam atrast vēl un vēl. Un dabas muzejā tagad neļaujiet man samelot, ir vecākais dabas muzeja priekšmets tieši no Himzela kolekcijas, kas ir 725. Gada bruņurupucis. Un viņš bija skaists. Nu, kauli. Kauli, jā. Nu, lūk, un šeit mēs atgriežamies pie tā, ka šeit vēl viena lieta par to komunicēšanu ir tas jautājums par tajām izvestajām vienībām vai priekšmetiem, kuri izvedās un pēc tam atbrauca atpakaļ, kuri pazuda tulkojumā. Un šobrīd ētisku apstākļu dēļ es neteikšu, kurš muzejs man to teica, bet iespējams arī vācbaltiešiem ceļojot atpakaļ uz dzimteni, viņiem ļāva paņemt kādas kolekcijas daļas, kuras pēc tam neatgriezās pie mums. Es spekulēju no komunikatora viedokļa, ja? Šis nav jāuztver par absolūtu patiesību, bet to mēs varam kā pētnieki pieņemt, ka komunicējot mums jāņem vērā tādi apstākļi, ka iespējams mēs arī meklējam dažreiz adatu siena kaudzē, kuras šobrīd pie mums vairs nav.